Yes, vi kör igång igen. Labi, tad turpināsim darbu. Nu har vi pratat ansvar. Mēs esam runājuši par atbildību. Det är det allra viktigaste. Tas ir vissvarīgākais. Men nu ska vi då prata vad är det vi ska ta ansvar för? Varför uppstår beteende? Och sen ska vi prata om hur vi ska göra med det. Bet tagad mēs runāsim par to, kāpēc rodas šī problēma izraisošā uzvedība un pēc tam, kā rīkoties šādās situācijās. Och då ska vi börja med att prata om en specifik situation som väldigt många av oss är i med jämna mellanrum, nämligen konflikten. Un mēs sāksim runāt par specifisku situāciju, kurā daudzi no jums bieži nonāk, tas ir konflikti. Är det någon av er som har varit i konflikt någonsin? Vai kāds no jums kādreiz ir nokļuvis konfliktā? Ja, det är bra. Ja. Då vet ni. Ja. Labi, tad mēs zinām, par ko mēs runājam. Visst är det så att förra gången du var i konflikt, då äntligen så gjorde du bara ditt bästa för att lösa situationen. Det var den andra som inte förstod det. Un ir taču tā, ka atcerieties savu pēdējo konfliktu, ir taču tā, ka jūs darījāt visu labāko iespējamo šajā situācijā, bet tikai tas otrs rīkojās pilnīgi stulbi, vai ne? Så brukar det vara. Tā tas mēdz būt. Vi kallar det ett lösningarnas växelspel. Un mēs to varam arī nosaukt par Det som det betyder, det är att ibland har jag ett problem som jag löser. Sen löser jag det på ett sätt som blir ett problem för någon annan som han eller hon måste lösa. Och sen löser han eller hon det på ett sätt som det blir ett problem för mig som jag måste lösa. Tātad mēs to saucam par risinājumu iedarbību. Respektīvi, man ir problēma, kuru es atrisinu, bet šis risinājums kļūst par problēmas otram cilvēkam, kuru savukārt viņš risina un atrisina tādā veidā, kas kļūst par problēmu man. Un tādā veidā tas turpinās. Vi kan ta en klassisk situation. Klassiska situācija. Det var en film jag fick hemskickat till mig. Reiz savā profesionālā darbā man atsūtīja uz mājām filmu, nofilmētu. Det började med att det var helt mörkt på tvn. Un iesākumā ekrānā ir redzama pilnīga tumsa. Sen ser jag att det är en kvinna som tänder ljuset och säger God morgon! Un tad es redzu, ka viena sieviete ieslēdz gaismu un saka, labrīt! Och sen ligger det en kille i en säng och han tycker hennes beteende är ett problem. Šajā istabā guļ gultā zēns, un viņš uzskata, ka sievietes uzvedība viņam ir problēma. Och därför drar han upp täcket över huvudet. Un viņš vienkārši pārvelk pār galvai segu. Det är en lösning. Tas ir viņa risinājums. Det blir mörkt. Tad viņam atkal ir tumšs. Jättebra. Ļoti labi. Fast det tycker hon är ett problem. Bet sieviete uzskata, ka tā ir problēma. Så hon tar tag i täcket och drar ner det. Viņa paķer to segu un novelk nost. Det tycker hon är en lösning. Viņas skatījumā tas ir risinājums. Det tycker han är ett problem. Viņa skatījumā tā ir problēma. Så han drar upp täcket igen. Viņš pārvelk segu pār galvai atpakaļ. Det tycker hon är ett problem så hon tar täcket och slänger bort i soffan. Sieviete skatījumā tā ir problēma. Viņa paķer segu un iesviež blakus divānā. Där sträcker han upp handen och släcker ljuset. Viņš vienkārši pastiep roku un izslēdz gaismu istabā. Sen tänder hon i hallen och i sovrummet. Tad viņi ieslēdz no jauna gaismu gan priekšnamā, gan guļamistabā. Där går han upp, släcker och lägger sig igen. Puisis aiziet, izslēdz abas divas elektrības slēdžas un iet apgulties atkal gultā. Sen tänder hon i badrummet, i hallen och i sovrummet och säger Dags att gå upp. Tad sieviete atkal no jauna ieslēdz gaismu vanas istabā, guļamistabā, priekšnamā un saka, laiks celties. Då går han upp, tar tag i henne, slänger ut henne ur sovrummet, stänger dörren, låser, släcker och lägger sig. Un puisis, viņš vienkārši pieceļās, izsviež viņu pa durvīm ārā, aizslēdz durvis, izslēdz visas gaismas un atpakaļ gultā. Sen går det ungefär 40 sekunder. Paiet apmēram 40 sekundžu. Så går dörren försiktigt upp. Durvis uzmanīgi atveras. In kommer 2 män i 25-årsåldern. Un pa durvis spraudziņu iespraucas 2 vīri, apmēram 25 gadu vecumā. Och ställer sig lite sådär försiktigt mot väggen. Un tā piesardzīgi nostājas pie sienas. Sen går dörren upp med en smäll. Tad durvis atkal blīkšķi atveras. In kommer kvinnan, tänder ljuset och sjunger. Un tad šī sieviete atkal ienāk telpā, ieslēdz gaismu un dzied. God morgon, god morgon. Labrīt, labrīt. Och killen han säger åh. Un puisis Och så neapmierināts. går han upp, tar tag i henne, slänger ut henne ur sovrummet, stänger dörren.
Viņš pieceļas, izsviež viņu ārā pa durvīm, aiztais durvis. Och så fort han har gått upp ur sängen, där har de här två männen, de har tagit tag i sängen och sen går de iväg med det genom andra dörren. Bet kamēr puisis bija piecēlies, tikko kā puisis bija piecēlies no gultas, tā tie divi vīri, kas tur stāvēja, viņi uzreiz pieskrien, paķer to gultu un nes ārā pa otrām durvīm. Den här situationen, personal sa till mig, du förstår, vi har problem. Un šīs mītnes darbinieki man teica, mums saprot, kādas mums ir problēmas. Jag sa, ja, det tycker jag han har också. Es saprotu un es redzu, ka puisim arī ir problēmas. Jag tycker det är han som borde ringt mig för hjälp och inte er. Man liekas, ka ka drīzāk šim puisim vajadzēja vērsties pie manis pēc palīdzības un nevis jums. Han har personal som springer iväg med hans säng. Šeit ir darbinieki, kur ir nes projām viņu gultu, kas te notiek? Det hade jag tyckt var ett problem i alla fall. Es katrā ziņā būtu uzskatījis, ka tā ir problēma. Men när vi började prata om det, där sa jag, varje gång ni har en lösning, då är det ett problem för honom. Bet es viņam mēģināju paskaidrot, ka katru reizi, kad jūs esat atraduši risinājumu, tā ir problēma puisim. Och varje gång han har en lösning är det ett problem för dig. Un katru reizi, kad viņš atrod risinājumu, tā kļūst par problēmu jums. Och då får vi en konfliktuppbyggnad. Un tādā veidā konflikts tikai turpinās. Det sättet att hamna i konflikt, det är att fortsätta skapa problem för andra parten. Un mēs redzam, ka visvienkāršākais veids, kā radīt konfliktu, tas ir radīt problēmu otrai iesaistītajai pusē. Och konflikter kan bara lösas genom att en av oss slutar skapa problem för andra parten. Vienīgais veids, kā konfliktu atrisināt, ka viena no iesaistītajām pusēm pārtrauc izmantot risinājumus, kas rada problēmu otrai pusē. Det som är principen här, det är en princip vi kallar diplomati. Un šeit ir jāņem vērā tāds princips, ko mēs mēdzam dēvēt arī par diplomātiju. Om alla länder tänkte som den här personalgruppen, där hade vi haft världskrig för länge sedan. Ja visas valstis domātu tieši tāpat, kā šīs mītnes darbinieki, tad mums būtu pasaules karš nepārtraukti. Länder måste samarbeta. Valstis nespētu sadarboties. Vi måste samarbeta med människor med särskilda behov och de måste samarbeta med oss. Så är det. Bet mums ir jāsadarbojas ar cilvēkiem ar speciālām vajadzībām, un viņiem jāsadarbojas ar mums. Och har vi ett land som inte riktigt vet hur man ska bete sig, då får vi anpassa oss efter det. Un ja mums ir kāda zeme vai valsts, kur īsti nezina, kā viņai uzvesties, tad mums ir tam jāpiemērojas. Så vi får det att funka i alla fall. Lai viņa ar mums sadarbotos un mums pievienoties jebkurā gadījumā. Och de begreppen vi använder i pedagogisk arbete här, det är begreppet medstånd istället för motstånd. Un pedagoģiskajā darbā mēs to mēdzam dēvēt par atbalsta izmantošanu pretestības vietā. Samarbete istället för motarbete. Tātad nevis pretoties, bet sadarboties. Och sen säger personal till mig jätteofta, aha, kan du då berätta för oss hur vi ska lära den här personen att hitta lösningar som inte är problem för oss? Un tad, protams, darbinieki un skolotāji, uzklausot man viedokli, saka, nu, bet tad iemāci mums, kā atrast risinājumu, kurš nebūtu problēma otrai pusē. Och det gjorde den här personalgruppen också. De sa, hur ska vi få lära honom att gå upp ur sängen? Un tieši to darīja arī šīs mītnes darbinieki. Viņi teica, nu kā tad mums viņu piespiest no rīta izkāpt no gultas? Och jag sa, men det är väl det svåraste vi kan göra. Es viņiem teicu, nu, tas noteikti ir visgrūtākais uzdevums. Den här killen är jättedålig på att lära sig. Viņam ir ļoti liels grūtības kaut ko jaunu iemācīties. Men tänk om vi istället gör så att han går upp ur sängen utan att han behöver lära sig, utan för att vi har en bättre metod. Bet varbūt, ka mums nav pietiekama laba metode, lai piedabūtu viņu izkāpt no gultas rītos. Hur kan vi hitta en lösning som inte är problem för honom där vi når målet? Kā mēs varam atrast metodi, lai sasniegtu mums izvirzīto mērķi, bet neradītu puisim problēmu? Så vi gick och köpte en kaffebryggare. Nu, mēs nopirkām kafijas automātu. Vi ställde upp den inne på hans sovrum, Un ievietojām to viņa guļamistabā, 2 meter från sängen. 2 metrus no gultas. Nu går personal in på morgonen och säger, god morgon Hasse, jag sätter igång kaffet. Un tagad darbinieks no rīta ieiet istabā un saka, labrīt, labrīt, es uzlieku varīties kafiju. Och häller vatten i kaffebryggaren, jag lägger kaffebönor, jag trycker på knappen. Ielēju ūdeni, ielēju kafijas pupiņas un nospiežu podziņas. Och så säger han,
jag kommer igen om 10 minuter. un saka, es atnākšu atpakaļ pēc 10 minūtēm. Sen går man. Un aiziet. Sen händer det något. Först så börjar det låta kaffebryggare. Un tad kaut kas notiek. Jūs zināt, kafijas automāts, tad sāk rodās tāda skaņa, kad viņš sāk darboties. Sen efter några minuter det börjar det dofta kaffe. Pēc pāris minūtēm kafija sāk smaržot. Och sen efter ytterligare några minuter där kommer det här ljudet när kaffet är klart. Un vēl pēc pāris minūtēm jūs dzirdat, ka automāts ar skaņu jums ziņo, ka kafija ir gatava. Han har inte en chans. Viņam nav nekādu iespēju palikt gultā. Hur många av er behövde ligga kvar i sängen 7 minuter efter väckarklockan hade ringt i morse innan ni kunde kontrollera er tillräckligt bra så att komma upp ur sängen? Cik daudziem no jums šorīt bija vajadzīgas vismaz 7 minūtes pēc modinātāja zvana, lai izkāptu no gultas, lai jūs varētu kontrolēt sevi pietiekami labi? Hur många av er kommer lättare upp om det doftar kaffe? Un cik daudziem no jums ir vieglāk piecelties, ja mājās smaržo pēc kafijas? Alltså det här är ju inte svårt. Tas taču nav grūti, vai ne? Vi har hittat en metod som innebär att han går upp ur sängen och dricker kaffe när han har legat i 7 minuter efter vi har väckt honom. Mēs esam atraduši risinājumu, ar kuru palīdzību viņš katru rītu pieceļas 7 minūtes pēc tam, kad mēs viņu esam modinājuši. Så vi har hittat en lösning som inte är problem för honom. Mēs esam atraduši risinājumu, kas viņam nerada problēmu. Och det är de lösningarna vi hela tiden ska leta efter. Un tādus risinājumus mums visu laiku jāmeklē. Annars blir vi maktlösa. Pretējā gadījumā mēs esam bezspēcīgi. För att förstå detta med maktlöshet och kontroll, då måste vi göra ett litet experiment. Lai labāk saprastu bezspēcību un kontroli, es ierosinu nelielu eksperimentu. Så jag skulle vilja att ni reste på er. Vai jūs lūdzu varētu piecelties? Sen gör vi så här, vi sätter ena foten framför den andra. Kad vienu kāju tā paliekam uz priekšu Och sen gör vi så här. un sākam šādi kustēties. Kan ni ta tummarna och sätta på axeln? Un īkšķus pieliekam pie pleciem Och sen gör vi så här. Och sen un säger vi, tagad daram šā. jättebra. Ļoti Tack så labi. mycket. Paldies. Ja. Fråga. Jautājums. Hade jag kontrollen över er? Vai es jūs kontrolēju? Okej? Jā. Då tar vi en ny övning på en gång. Labi, tad varbūt vēl vienu vingrinājumu. Börja med att ta av er alla kläderna. Lūdzu, izģērbieties. Nähä. Nē, Så jag hade inte kontrollen över er. tādēļ es jūs nekontrolēju. Vem bestämde att du skulle stå så här? Kurš noteica to, ka jūs šādā veidā stāvēsiet un kustēsieties? Det gjorde du. Jūs paši. Jag bara föreslog det. Es jums tikai ierosināju to darīt. Men du kunde stå så här därför att du hade full kontroll över dig själv. Bet šo kustību jūs varējāt veikt tāpēc, ka jūs pilnībā kontrolējāt sevi. Så du kunde bestämma vad du skulle göra. Un jūs varējāt nolemt, ka jūs to tagad darīsiet. Annars hade jag inte haft en chans att få dig att göra det. Pretējā gadījumā man nebūtu bijis nekādu iespēju jūs piespiest to darīt. Det spännande det är att du stod så här och det var inga problem. Un es redzēju, ka jūs visi kustējāties, un tā nebija problēma. Och sen när jag bad att ta av dig alla kläderna, då gjorde du inte det. Bet tad, kad es lūdzu jums izģērbties, jūs to nedarījāt. Och jag tror det handlar om att du tänkte, jag är inte så säker på att jag kan överblicka konsekvenserna av att ta av mig alla kläderna i denna situationen. Bet es pieņemu, ka jūs nodomājāt, es šobrīd nevaru paredzēt, kādas būtu sekas, ja es šajā telpā izģērbtos. Smart. Gudri, För du vill inte förlora kontrollen. jo jūs negribat zaudēt kontroli. Och det är bra, Un tas ir labi, för det är läskigt. jo Det händer ju, kontrolas zaudēšana ir biedējoša. det kan ju hända alla möjliga hemska saker om man förlorar kontrollen. Jo zaudējot kontroli var notikt dažādas briesmīgas lietas. Och därför valde du att hitta en strategi så du kunde behålla den. Un tāpēc jūs visi izvēlējāties stratēģiju, kas jums palīdzēja saglabāt paškontroli. Och vad var det du gjorde? Un ko jūs darījāt? Du vägrade medan du skrattade mig rakt upp i ansiktet.
Jūs atteicāties to darīt un smējāties man tieši sejā. Jättesmart. Tas ļoti gudri. Vi kallar det Gandhi-metoden. Mēs to saucam par Gandija metodi. För Gandhi, han kallar det icke-våld. Jūs zinat, Gandijs runāja par nevardarbīgu pretošanos. Det är bara att vägra. Den som vägrar vinner till slut. Jo viņš arī teica, ka tas, kurš atsakās, tas galu galā uzvar. Är det vissa av dem ni känner med särskilda behov som läser Gandhi i smyg? Vai kāds no tiem, kuru dēļ jūs šeit esat ieradušos šodien, klusībā kaut kur slepus lasa Gandija rakstus? Det verkar så. Tā šķiet. Och det är smart, det är bra. Det här det gör man. Tā gluži vienkārši ir gudra rīcība. Det gör man av en orsak. Och vi har en liten modell för att illustrera det. Un es parādīšu, lai šo nelielo modeli, lai ilustrētu manis teikto. Modellen ser ut så här. Uppåt känslans kraft, bortåt tid. Un vertikāli mēs redzam emociju spēku, pa horizontāli laika as. Och sen har vi en linje. Un šeit ir tāda līnija. Och den linjen handlar om hur mycket man tål. Un šī līnija rāda, cik daudz mēs spējam izturēt. Under linjen kontroll, över linjen kaos. Zem līnijas mums ir paškontrole, virs līnijas iestājas haoss. Små barn, de har linjen jättelågt. Maziem bērniem šī līnija atrodas ļoti zemu. Nyfödda börjar gråta bara för att de blir hungriga. Jaundzimušie sāk raudāt tikai tāpēc, ka ir izsalkuši. Men sen med åldern och mognaden, där ökar förmågan att klara av svåra situationer. Bet līdz ar katru gadu bērna spēja tikt galā ar sarežģītām situācijām pieaug. Och du har en nivå som ligger här uppe. Un mūsu līmenis ir, ka šī līnija atrodas kaut kur pašā augšā. Du har ganska enkelt vant dig vid att klara av svåra situationer. Un tas ir diezgan vienkārši saprast, kā mēs varam tikt galā sarežģītās situācijās. Och de flesta situationer du kommer ut i, där tänker du, det ska nog gå bra, jag fixar det. Un es domāju, ka vairumā grūtu situāciju, kas ir mūsu priekšā, mēs nodomājam pie sevis, gan jau es tikšu galā, būs labi. Men de här barnen vi pratar om idag, var ligger deras linje? Bet tie bērni, par kuriem mēs šodien runājam, kur atrodas viņu līnija? Lägre än vi kunde förvänta utifrån deras ålder. Daudz zemāk nekā mēs varētu sagaidīt, ņemot vērā viņu vecumu. Så när de kommer ut i en svår situation, då tänker inte de det ska nog gå bra. Tāpēc, kad šie bērni nokļūst grūtā situācijā, viņi nedomā, ka gan jau tikšu galā. För det ser vi ju om en liten stund, det blir det jättejobbigt. Jo mēs pēc maz brītiņa redzēsim, ka grūtības sāk ļoti izteikti izpausties pavisam drīz. Så han tänker, jag måste fixa det. Bērns domā, oi, man kaut kā jātiek galā. Och då kör han igång strategier. Un tad nekavējoties tiek liktas lietā stratēģijas. Vägra, det var det ni gjorde innan. Piemēram, atteikšanās, tieši tas, ko jūs nu pat darījāt. Ljuga. Melošana. Är det vissa av er som ibland ljuger när ni försöker klara av en svår situation? Vai arī kāds no jums kādreiz ir melojis, lai tiktu izgrozītos sarežģītā situācijā? Ja, bra. Ja. Bra strategi. Labi, tā ir laba stratēģija. Jag har en kompis, vi går på bio ibland. Man ir draugs, mēs reizēm ejam kopā uz kino. Jag och min fru och henne. Draudzene viņa, un kopā mūs pievienojas arī mana sieva. Min fru har känt henne sedan 1973. Un mana sieva šo sievieti pazīst jau kopš 73. gada. Och ibland, hon har varit försenad. Varenda möte vi haft sedan 1973 har hon varit 10 minuter försenad. Un katru reizi, kad mēs esam sarunājuši tikšanos kopš 1973. gada, viņa vienmēr ir 10 minūtes kavējusi. Och när vi står och väntar utanför bion och det börjar bli lite sent. Un kad mēs ar sievu stāvam pie kinoteātra un jūtam, ka jau ir atlicis pavisam maz laika. Och hon sen kommer och sen säger hon, förlåt jag är sen, har ni väntat länge? Un viņas beidzot atnāk, tad viņa saka, atvainojiet, ka es kavējos, vai jūs ilgi jau mani gaidījāt? Så brukar vi säga, nej, vi kom nyss. Tad mēs mēdzam teikt, nē, mēs te arī nu pat kā tikai atnācām. För det finns ju ingen orsak att tala sanning i den situationen. Jo nav nekāda iemesla šajā situācijā pateikt patiesību. Då blir vi bara irriterade på varandra. Jo tad mēs tikai viens otru sākam aizkaitināt. Så vi gör det för att rädda relationen.
Un mēs tāpēc rīkojamies šādi, lai izglābtu mūsu attiecības. Precis på samma sätt som när min fru har varit hos frisören. Un tieši tas pats notiek arī, kad mana sieva ir bijusi pie friziera. Och hon säger, vad tycker du? Viņa atnāk mājās ar jaunu frizūru un saka, ko tu domā? Det finns bara ett rätt svar. Un jūs ziniet, tur ir tikai viena pareiza atbilde. Det är inte så svårt. Tas nav tik grūti. Så, är det. Så lögnen är ett bra sätt att bevara relationen, eller hur? Kā meli ir labs veids, kā saglabāt attiecības. Men sen hade vi en lite rolig situation. Bet mums bija arī viena tāda jautra Vi situācija. har ett barnbarn som är 2,5. Mums ir mazbērns 2,5 gadu, Och han hade en docka som hade kulspetsstreck i hela ansiktet. un viņam bija lelle, viņam vai viņai lelle, kurā visa seja sakrāsot ar pildspalvu. Och sen sa hans mamma, det var en dotter, sa till honom, vad har hänt med dockan? Un tad mūsu meita, tātad šī bērna mamma prasa, kas noticis lellītei? Och så sa han, det var Leia. Un šis bērns saka, bet to izdarīja Leja, tā kā viņa māsīca. Hon bor 700 kilometer bort. Bet šī māsīca dzīvo 700 kilometru no mums. Alltså antingen, då har han ju rätt. Un šim bērnam ir taisnība. Då har vi en tjej på 3 som är så pass duktig så hon kan ta sig 700 kilometer för att rita på hans docka på en vanlig torsdag och ta sig hem igen. Jā. Jo tad mēs runājam par viņa māsīciņu, kurai ir 3 gadi, un viņa ir tik prasmīga, ka viņa var atbraukt 700 kilometrus, sakrāsot lelli un uzreiz aizbraukt mājās parastā ceturtdienas vakarā. Vilken kapacitet! Jūs iedomājaties, kāda kapacitāte Hon kommer till att gå långt. viņa noteikti dzīvē daudz sasniegs. Eller också ljuger han. Vai arī iemācīsies melot. Fast han var bara 2,5. Bet šim bērnam bija tikai 2,5 gadu. Barn börjar i genomsnitt ljuga när de är 3,5. Un vidēji bērni sāka melot 3,5 gadu vecumā. Så han är tidig i utvecklingen. Tā kā šeit bija agrīna attīstība. Vad bra! Ļoti labi. Men att han försöker klara av en svår situation, det är smart. Bet viņš mēģināja tikt galā ar sarežģītu situāciju, un tas bija gudri. Och det var en kulspetsspänna och en docka och han är väldigt impulsiv för han är 2,5. Så han hade inte en chans. Bet tā kā viņam vienā rokā bija tā pildspalva un otrā rokā lelle, un mēs zinām viņa impulsivitāti, tad patiesība atklājās visai drīz. Men kvaliteten i lögnen var inte så bra. Tā kā, bet jāsaka, ka viņa melu kvalitāte nebija pārāk laba. För hade han varit 7 så hade han kunnat ljuga övertygande så vi aldrig hade förstått det. Ja bērnam būtu bijuši 7 gadi, viņš noteikti būtu spējis melot pārliecinošāk, tā ka mēs nekad nebūtu atklājuši viņa melus. Så vi säger inte till honom, du ska inte ljuga. Tāpēc mēs šim bērnam nesakām, tu nedrīksti melot. Han ska ljuga. Viņam ir jāmelo. Hans fru kanske går till frisören någon gång när han är 30 år gammal. Jo arī viņa sieva kādreiz ies pie friziera, kad viņam būs 30 gadi. Och då måste han kunna ljuga övertygande. Un tad viņam ir jāspēj melot pārliecinoši. Så vi måste göra en kurs. Tad viņi būs jāsūt uz kursiem. För han är ingen duktig just nu. Jo šobrīd viņš vēl nemāk melot pārliecinoši. Det finns en filosof som heter Pierre Jasma. Ir tāds filozofs vārdā Pierre Jasmans. Och han har skrivit en avhandling där han skriver att barn med autism behöver tränas i att ljuga. För det att de antingen ljuger de inte och då blir det fel, eller också ljuger de dåligt och då blir det också fel. Un viņš savā doktora disertācijā raksta, ka bērniem ar autismu ir jāmāca melot. Jo, ja viņi nemelo, tad viņi netiek galā ar dzīvi. Ja viņi melo slikti, arī tad viņi netiek galā ar dzīvi. Så vi har inga problem med att folk ljuger. Det enda vi säger till dem är att du får jättegärna ljuga, men du måste fan träna det där, det blir inte bra. Tā kā mēs nedrīkstam bērnam aizliegt melot, bet mums jāsaka, tev jātrenējās vairāk, lai mēs nepieķertu tevi šajos melos. Sen har vi rymma. Un tad nākamā stratēģija ir bēgšana. Har du någonsin varit i en situation där du tänkte det är nog bäst jag går nu? Vai jūs kādreiz esat bijuši tādā situācijā, kur esat nodomājuši pie sevis, laikam labāk iet projām? Ja. Och sen säger du kom hit till barnet. Bet bērnam jūs sakat nāc šurp. Och sen tänker han det är nog bäst jag går nu. Bet bērns jūt, kad ne labāk laikam iet projām. Och sen går du efter. Un jūs sekojat bērnam, Och då spottar han dig i ansiktet. un viņš jums iespļauj sejā. Varför? Kāpēc? För att du gick efter. Tāpēc, ka jūs skrējāt viņam pakaļ. Han behövde ju lite utrymme. Bet viņam bija vajadzīga sava vieta. Orsaken är att det är lite läskigt när folk kommer för nära.
Un īsnībā ir mazliet biedējoši, ja cilvēki pienāk pārāk tuvu. Och är vi stressade blir det ju ännu värre. Un ja mēs pie tam esam stresa varā, tad tā situācija kļūst tikai sliktāka. Och då måste vi någonstans förhålla oss till den strategin som finns. Un tāpēc mums ir jāpieturās pie kaut kādas stratēģijas, kas mums var palīdzēt. Om jag gör så här, det blir lite jobbigt för... Ja es daru šādi, Renāte. tad Renātei droši vien ir mazliet sarežģīti. Och ännu värre om jag ställer mig så Un vēl här. briesmīgāk, ja es tā nostājos. Men hon klarar det ganska bra, eller hur? Bet viņi diezgan labi izturēja. Och när vi är stressade behöver vi mer utrymme. Bet jo lielāks ir mūsu stress, jo vairāk mums ir vajadzīga šī fiziskā telpa apkārt ap sevi. Och då kommer kanske slaget. Un ja mēs to neievērojam, tad iespējams būs sitiens. Jag brukar fråga när personal säger han slåss, då brukar jag fråga hur. Ja personāls sūdzās par kādu bērnu, kas sit, es jautāju, kā viņš sit. För när man slåss så här, Jo sist var šādi, då är det för att man är i kaos. tā ir hausa pazīme. Om man slåss så här, Ja es kaujos šādi, då går man till boxning. tad mēs esam jau pie boksa. Men om man slåss så här, eller så här, Bet ja es situ šādi, då är det för att någon är för nära. tātad kāds ir pienācis man par tuvu. För ett slag, det är flytta på dig din jävel. Jo šie sitieni signalizē pavācies nosmuļķi. Och varje gång vi får det slaget, då måste vi tänka, nu var jag för nära, nu backar jag. Un katru reizi, kad mēs saņemam šādu sitienu, mums ir pašam sev jāatgādina, es esmu nostājies par tuvu, atkāpties. Exempel. Piemēram, Jag jobbade på Irland med ett ärende för ett tag sedan. pirms kāda laika es strādāju Īrijā kopā ar kādu skolotāju. Och sen, det var en kvinna, hon har autism. Mēs strādājam ar sievieti, kurai bija autisms. Hon är 60 år gammal. Viņai ir 60 gadu. Hon har 3% syn på ena ögat och 0 på det andra. Ar vienu aci viņa neredz nemaz, un ar otru aci viņa redz 3%. I hennes verksamhet där bor hon själv i ett litet hus. Viņa dzīvo pati nelielā maiņā, se- pati savā dzīvoklī. Och sen har hon personal som hjälper henne. Un pie viņas nāk personāls, kas viņai palīdz. Och de tittar på TV på arbetstid. Un viņi darba laikā skatās šīs sievietes televizoru. Det måste vara de som tittar för TVn ofta på och hon är nästan blind. Jo ņemot vērā, ka šī sieviete ir gan arī akla, tad es pieņemu, ka tie darbinieki, kas sēž un skatās viņas televizoru. Så jag tänkte jag skulle fånga dem på bar gärning. Un es nolēmu pieķert viņus nozieguma vietā. Så jag smög in i huset. Tā kā es ielavījos šajā mājā Och sen kommer jag in i vardagsrummet un iegāju viesistabā, och där står den här kvinnan som hon så här. un tur šī sieviete stāv un mēģina saprast, kas es esmu. Och så går hon fram och slår mig i ansiktet. Un viņa pienāca un iesit man pa seju. Sen går jag ut igen. Un es izgāju ārā. Var det fel att hon slog mig? Vai viņi rīkojās nepareizi? Nej, jag vill att hon slår främmande män som smyger in i hennes lägenhet. Nē, es pilnīgi noteikti gribu, lai viņa sistu nepazīstamiem vīriešiem, kur ielavās viņas dzīvoklī, För hon kan inte prata. jo viņa nespēja runāt. Så hon måste ha en bättre metod. Tā kā viņai ir vajadzīga kāda labāka metode. Det som jag glömde, det var att det var hennes hem. Bet es aizmirsu, ka es ienācu viņas mājā. Jag tänkte det var en arbetsplats. Es domāju, ka es ieeju darba vietā. Men det var det inte, det var hennes hem. Bet šī darba vieta īstenībā bija šīs sievietes mājas. Och så fort hon hade slagit mig satte hon sig ner och åt sin mat. Un tiklīdz viņa bija man iesitusi, viņa apsēdās un sāka ēst pusdienas. Ordning och reda. Kārtība mājās. Så det är inga problem. Tā kā problēma nav. Det är jag som måste förhålla mig till vad gör jag. Problēma bija man, ka es nebiju izvēlējies pareizo izturēšanās veidu. Sen har vi självskadebeteende. Tad nākamais punkts ir paškaitniecība. Vissa skär sig i armen när det är jobbigt. Ir cilvēki, kuri grūtā brīdī sev griež rokā, Andra biter sig i handen. citi kož sev rokā, Och sen finns det de som biter sig i nagelbanden när de blir stressade. un ir arī tie, kuri stresa mākti grauž nagus. Och det är samma sak. Un arī šeit tas pats. När stressen ökar kan man reglera den genom lite smärta. Tad, kad stress pieaug, mēs to izjūtot nedaudz sāpju, varam šo stresu regulēt. Men jag märkte till att när stressen ökar kan du reglera den. Bet jautājums ir, vai tad, ja stress tikai pieaug, vai jūs vēl joprojām spējat to regulēt?
Så därför tar vi ju inte bort handen när han biter sig i handen. Un tieši tāpēc mums nevajag atraut šo te mutē iebāzto roku tajā brīdī, kad cilvēks sev kož rokā. För då finns det risk att han slår huvudet i golvet för stressen ökar ännu mer. Jo stress tikai pieaug un pieaug arī risks, ka tad šis cilvēks sitīs galvu pret grīdu. Och slå huvudet i golvet är farligt. Un sist ar galvu pa grīdu ir bīstami. Och bita sig i handen är inte farligt. Bet kost rokā nav īpaši bīstami. Så om jag vill att folk ska sluta bita sig i handen, då måste jag minska stressen. Tāpēc, ja es gribu, lai cilvēki nekož sev rokās, man acīm redzot ir jāsamazina stresa līmenis. Alltså det är inte så komplicerat. Tas nav tik sarežģīti. Men vi blir så rädda när det är självskadebeteende. Bet mēs ļoti baidāmies no paškaitnieciskas uzvedības. Rus, lite samma sak. Tas pats arī ar apreibināšanos. Jag har träffat personer som när de har haft en hård dag på jobbet och de kommer hem från jobbet så tar de sig en liten whisky. Es esmu saticis daudz cilvēkus, kuri pēc smagas darba dienas atnāk mājās, labprāt iedzer nelielu glāzi viskija, För att lugna ner sig lite. lai mazliet nomierinātos. Det är okej. Tas taču ir Men om, okej. om du har väldigt mycket stress på jobbet, då kanske du börjar dricka whisky 8:30. Bet, ja jums ir ļoti liels stress darbā, jūs varbūt sākat dzert viskiju jau 8:30 no rīta. Det blir inte bra. Un tas vairs nav labs risinājums. Och det är samma med självskadebeteende. Det gör ingenting att man biter sig i handen i en svår situation. Men om du gör det hela tiden, då måste vi verkligen jobba för att sänka stressen. Un tas pats ir ar paškaitniecisku uzvedību. Ja jūsu bērns šādā tādā grūtā situācijā kož sev rokā, tas nav nekas traks, bet ja tas notiek nepārtraukti no agrā rīta līdz vēlam vakaram, tad, protams, tā ir jau problemātiska uzvedība. Sen har vi hot. Nākamais draudi. Är det någon av er som någonsin hotat en annan människa genom att säga om inte du lägger av, då går jag? Vai kāds no jums kādreiz ir piedraudējis citam, ja tu tūlīt nebeigsi, es aiziešu projām? Var det för att ni ville stanna eller för att ni ville gå? Vai jūs tā teicāt, tāpēc, ka jūs gribējāt palikt, vai tāpēc, ka jūs gribējāt iet projām? Det var för att ni ville stanna. Jūs teicāt, tāpēc, ka jūs gribējāt palikt. Så du hotade med något du inte ville göra. Ka jūs draudējāt šim cilvēkam ar kaut ko, ko jūs negribējāt darīt. Det här är väldigt, väldigt viktigt. Un tas ir ļoti svarīgi. Folk som hotar alltid med något de försöker undvika. Tie, kas izsaka draudus, viņi vienmēr draud ar kaut ko tādu, no kā viņi īstenībā grib izvairīties. Och de gör det för att de känner sig pressade. Un viņi to dara tāpēc, ka viņi jūtas iedzīti stūrī. Och då måste vi lämna lite utrymme. Un tāpēc mums ir jādod viņiem vajadzīgā vieta. Jag har blivit hotad kanske 100 gånger i mitt arbete. Es savā darbā esmu varbūt kādas 100 reizes saņēmis draudus. Oftast av personer med kriminellt beteende i rättspsykiatrin eller liknande. Bieži arī no cilvēkiem ar kriminālu vēsturi, no tiesu psihiatrijas jomas. Och varje gång någon person hotar mig, då brukar vi säga, aha, är du lite trängt? Men då, vad ska vi göra för att du ska vara trygg? Un katru reizi, kad šāda situācija ir veidojusies un kāds man ir draudējis, es esmu domājis, tu jūties iedzīt stūrī, kas mums ir jādara, lai tu justos droši. Och då gör de så här. Un tad mēs atkāpjamies un mēs redzam, ka stress momentā mazinās. Och sen pratar vi om hur vi ska ha det. Och sen kommer vi överens. Och sen är det inga problem. Un mēs runājam par to, ko mums darīt, kā mums situācijā izturēties, lai situācija būtu šim cilvēkam mierīgāka. Un pēc tam problēma vairs nav. För hotet är en icke-våldsstrategi. Och så fort man får utrymme, då behöver man ingen strategi. Jo draudēšana īstenībā ir nevardarbīgas pretošanās metode. Och sen har vi det här med glåporden. Un visbeidzot lamāšanās. Och det är ännu mer roligt. Un tas ir vēl interesantāk. Exempel. Piemēram, Är det någon av er som någonsin sagt något ni inte riktigt menade till någon ni tyckte väldigt mycket om? vai kādam no jums kādreiz ir gadījies pateikt kaut ko rupju cilvēkam, kas ir jums ļoti mīļš? Ja, okej. Visst var det en situation där ni var två likvärdiga personer? Situācijas sākumā jūs bijāt divi līdzvērtīgi cilvēki. Och så började den ena bestämma över den andra. Un viens sāka mēģināt noteikt par otru, Och så den andra jävla idiot. un otrs teica stulbais idiot. Där kan den här välja säga, förlåt, jag ska inte bestämma över dig, vi är ju likvärdiga.
Un tad pirmais var izvēlēties, vai han teica, ai, atvaino, ka es gribēju pār tevi valdīt, mēs tomēr esam līdzvērtīgi. Eller också kan han välja att säga jävla idiot själv. Bet šis pirmais cilvēks var arī izvēlēties teikt, pats tu esi stulbs idiots. Och då blir vi också likvärdiga. Un tad mēs atkal esam līdzvērtīgi. 2 idioter. 2 līdzvērtīgi idioti. Så vi använder det till att få bort makten med. Tā kā laulāšanos mēs izmantojam, lai iegūtu varu. Vi säger makten emot. Mēs cenšamies pretoties varai. Jag hade en rolig situation. Bija tāda interesanta situācija. Jag gick in i ett klassrum för barn med särskilda behov. Es iegāju klasē, kur mācās bērni ar speciālām vajadzībām. Och där sitter en liten kille, 12 år gammal. Tur sēdēja 12 gadu vecs zēns, Och han säger, jävla kärring. un viņš saka uz mani, muļķa vecene. Det var kul. Tas bija viņam jautri. Det har inte hänt så ofta. Tas pārāk bieži nenotiek. Ne? Och nu kan jag säga 3 saker till honom. Un man ir 3 iespējami atbilžu varianti. Jag kan säga idiot. Es viņam varu teikt, idiots. Är det okej? Vai tas ir labi? Nej. Nē. Det hade stått i tidningen dagen efter. Psykolog kallar barn med särskilda behov idiot. Nākamajā dienā jau avīzē būtu rakstīts, ka psihologs bērnu ar īpašām vajadzībām nosauc par idiotu. Min karriär hade varit över alltså. Manai karjerai līdz ar to būtu beigas. Det blir inte bra. To es negribētu. Men jag kan också säga att du ska inte kalla mig kärring. Bet es vēlētu viņam teikt, tu man nesauc par veceni, För jag kallar inte dig kärring. jo es tevi nesauc par veceni. Fast där säger jag till honom, du och jag är likvärdiga. Bet tad es viņam saku, mēs abi esam līdzvērtīgi. Fast det är vi ju inte. Bet mēs taču neesam. Jag är ju vuxen och han är barn. Es esmu pieaudzis, viņš ir bērns. Jag är personal och han är elev. Es esmu darbinieks, viņš ir skolēns. Så jag bestämmer över honom. Es esmu tas, kurš nosaka, kā O, viņam Johan. rīkoties. Och jag har ansvaret. Un man ir atbildība. Så därför sa jag, Tāpēc es viņam teicu, det får du jättegärna tycka, men nu ska vi äta. es viņam teicu, tu vari domāt, kā gribi, bet tagad mēs ēdīsim. Och så sa han, okej, Un viņš teica, labi, lugnt. miers. Får han tycka det? Vai viņš drīkst tā domāt? Ja. Jā, Vi har yttrandefrihet även i Lettland. jo mums ir vārda brīvība arī Latvijā. Ni har till och med kämpat för den yttrandefriheten för inte så länge sedan. Jūs taču par šo vārda brīvību esat paši cīnījušies, vēl nemaz tas nebija tik sen. Så den måste ju också gälla barn med särskilda behov, eller hur? Tā kā tas taču attiecās arī uz bērniem ar speciālām vajadzībām, vai ne? Det är ju jättebra. Tas taču ļoti labi. Är det någon av er som tycker att barn ska lära sig att inte säga makten emot? Vai kāds no jums uzskata, ka būtu bērniem jāmācās neiebilst pret varu? Nej. Så därför så säger vi, det får du gärna tycka, för det får han. Och sen säger vi, fast nu ska vi äta. Un tieši tāpēc es izvēlējos situācijā teikt, labi, domā, ko gribi, bet tagad ēdīsim. För då behåller vi ansvaret, makten. Jo tad atbildība un vara paliek mūsu rokās. Och han blir trygg. Un viņš iegūs drošību. För det han ville, det var att kolla om det var jag som bestämde. Jo viņš šajā situācijā gribēja tikai pārliecināties, vai tas esmu es, kurš kontrolē situāciju. Så han kunde vara trygg. Lai viņš justu drošību. Så det sättet vi handskas med glåpot. Vi säger att det får du gärna tycka, men nu gör vi så här. Tāpēc ar lamu vārdiem visveiksmīgāk tikt galā sakot, jā, tu vari domāt, kā gribi, bet tagad darīsim to un to. Och då gör han så här Un tad viņa stress momentā krītas. och klarar sig under linjen. Un viņš var atkal atgriezties zem šīs līnijas, robežlīnijas. Och det vi ska titta på nu resten av dagen, det är då hur vi ser till att det här händer. Un tagad atlikušo dienas daļu veltīsim tam, lai pastītos, kā no tā izvairīties. Vi måste se till att barnen har kontrollen över sig själv hela tiden. Kā parūpēties par to, lai bērni visu laiku saglabātu paškontroli. Vi måste se till att barnet får kontrollen snabbt om barnet förlorat den. Un ja paškontrola ir zaudēta, tad kā palīdzēt bērnam to pēc iespējas ātrāk atgūt? Och vi måste hjälpa barnen att lämna över kontrollen till oss. Un mums ir bērnam jāpalīdz daļu no šīs paškontroles nodot mūsu rokās. Så vi samarbetar, så barnet gör som vi säger. Lai mēs varētu sadarboties un lai bērns darītu to, ko mēs viņam liekam darīt. Och till det där behöver vi såklart metod. Un, lai to panāktu, mums, protams, ir vajadzīgas metodes. Och metod, det är ju verktyg. Metode
tas ir darbrīgs. i min værksted. Vismaz manā darbnīcā. Men hemma i min værksted, der har jeg faktisk 3 værktygslåder. Bet mājās man ir veselas 3 darbrīku kastes. Jeg har en værktygslåde med værktyggen, jeg anvender i garaget. Vienā kastē man ir darbrīgi, kurus izmantoju garāžā. Der har jeg skiftnykler og fasta nykler og hylsnykler og sådan noget saker. Tur man ir dažādas uzgriežņa atslēgas, mājas atslēgas un tam līdzīgas lietas. Sen har jeg en værktygslåde, jeg anvender inde i huset. Tad man ir darbrīku kaste ar darbrīkiem, kurus izmantoju mājā iekšā. Der har jeg skrymejsler og en liten hammer og sådan noget Tur ir saker. mazs āmurītes, skrūvgrieznes. Og sen har jeg en værktygslåde ute i skjulet også. Un trešā instrumentu kaste man ir šķūnītī. Der har jeg såg og yxer og stikatør. Tur man ir zāģis un cirvis. 3 værktygslåder med 3 olika typer av værktyg. Tad 3 darbrīku kastes ar 3 dažādiem darbrīku tipiem. Årsaken det er, at det er bedst. Det er vældig, vældig dumt, om jeg skal beskære æppeltræet, og det enda jeg får frem, det er en skiftnyckel. Jo iedomājieties, ja man būtu, piemēram, jāapzāģē ābelē zari, un vienīgais darbrīks, kas ir manā rīcībā, būtu uzgriežņa atslēga. Og det er også vældig dumt, om jeg i garaget skal bytte et hjullager, og det enda jeg får frem er en sekatør. Vai arī, ja, piemēram, man garāžā jāmaina kādas skrūvju uzgriežņi, bet vienīgais, kas ir manā rīcībā, ir knaiblas. Så derfor vil jeg gerne have værktyggen i olika låder. Tieši tāpēc darbrīki ir sašķiroti dažādās kastēs. Og det skal vi have kring beteendeproblemer også. Un tas mums jāpatur prātā arī runājot par uzvedības problēmām. 3 værktygslåder. 3 darbrīku kastes. I den første har vi værktyg for at håndtere svåre situationer, uden at eskalere dem. Pirmajā kastē mums ir darbrīki situāciju atrisināšanai, kā tikt galā ar situācijām, tās nesāsinot. I den andre har vi værktyg for at forstå, hvorfor det blev fejl. Otrajā ir darbrīki, kas palīdz mums izvērtēt. Og i den tredje har vi værktyg for at forændre, så det ikke hænder igen. Un trešajā darbrīka kastē ir rīki, kas mums palīdz veikt pārmaiņas, lai situācija neatkārtotos. Det, som er problemet med de her værktygene, det er, at det vi altid prater om, det er den sidste. Bet visbiežāk runājot par uzvedības problēmām, mēs runājam tikai par trešo kasti. Mēs runājam tikai par pārmaiņām. Og det betyder, at even når vi skal håndtere noget, så bør vi blande ihop værktygen og tage frem fel værktyg iblandt. Un tas nozīmē, ka pat tad, kad mēs runājam par situācijas risināšanu, mēs ņemam instrumentus no nepareizas kastes un beigās visi instrumenti ir krustu šķērs un reizēm pat paņemam nepareizo darbarīgu. Eksempel. Piemēram. Jeg har sat med en personalgruppe, som sa, vi er ikke overens. Es atceros reiz kādu darbinieku, kurš teica, mums ir atšķirīgi viedokļi. Når Kalle kaster med møbler, hvem skal stede? Kad Kārlis mētā mēbeles, mēs nevaram vienoties, kuram pēc tam šī telpa jāsakopja. Og der så jeg, men det skal I. Un es teicu, nu, jums, protams. Så sa hälften, hva? Un pusi no darbiniekiem bija pilnīgi šokēti. Vi får ikke betalt for steder. Viņi teica, mums neviens nemaksā par tīrīšanu. Så sa jeg, for Kalle betalt for steder? Bet vai Kārlim kāds par to maksā? Nej, sa de, det gør han ikke. Nu, nē, tā jau Aha, arī så- tas nav. Så ni brukar ringa et städbolag. Un es viņai prasīju, tad jūs mēdzat zvanīt kādai uzkopšanas firmai? Og så sa de, nej, Kalle skal steder. Viņa teica, nē, Kārlim ir tā telpa jāsakārto. Og så sa jeg, hvorfor? Kāpēc? Altså, og så sa de, for då kanske han låter bli og kaster med møbler næste gang. Un viņa teica, tad viņš varbūt citā reizē atturēsies no mēbeļu mētāšanas. Så sa jeg, det låter jättekorkat. Un es teicu, ziniet ko, tā ir ļoti muļķīga doma. For når Kalle kaster med møbler, måste vi jo håndtere det. Jo tad, kad Kārlis mētā mēbeles, tad mums ir jārisina, jātiek galā ar šo situāciju. På allra bästa sätt. Vislabākajā veidā. Utan att öka våldet och konflikten. Un nesasinot situāciju, nepavairojot vardarbību šajā situācijā. Och det finns ju risk att om vi säger till honom, nu ska du städa. Då kastar han med möbler igen. Bet, ja mēs viņam saka, tagad tev jāsatīra telpa, tad, protams, pastāv liels risks, ka viņš atkal sāks mēbeles mētāt. Och sen bygger det på en fullkomligt felaktig antagande. Un šīs domāšana balstās uz pilnīgi nepareizu pieņēmumu. Nämligen, det är lätt att kasta med möbler, det är svårt att städa.
Tas ir, ka mēbeles mētāt ir viegli, bet sakopt ir grūti. Så skal han bara städa, där låter han nog bli att kasta möbler för att slippa städa. Tas nozīmē, ka ja mēs viņu piespiedīsim šo telpu sakārtot, tas ir tik grūti, ka viņš nākamajā reizē negribēs mēbeles mētāt. Och det är så jävla dumt. Bet tā ir pilnīgi nepareiz doma. För i verkligheten, då det svåraste han gjorde idag, det var att kasta med möbler. Jo realitāte ir tāda, ka mēbeļu mētāšana varbūt bija šīs dienas smagākais brīdis. Det var kanske det svåraste den veckan. Det var kanske det svåraste den månaden. Det var kanske det svåraste detta året. Varbūt pat tas bija grūtākais brīdis šajā nedēļā, varbūt visgrūtākais šajā mēnesī, vai varbūt pat visgrūtākais brīdis šajā gadā. Och var det så att han inte ville ha det svårt, då hade han bara kastat med möbler en gång och sen hade han lärt sig. Un, ja ir tā, ka viņš grib būtu tikai, ja viņam būtu pieticis uzzināt, ka pēc mēbeļu mētāšanas iestāsies miers, tad viņš droši vien tikai vienu reizi mēbeles būtu mētājis. Och så är det ju inte. Han fortsätter kasta med möbler ibland. Bet tā nav, jo epizode atkārtojas un atkārtojas. För det har inte han kontroll över. Jo viņš to nespēja kontrolēt. Och då kan vi inte förändra honom, men genom att hjälpa honom, säga till honom att han ska städa. Un mēs nevaram viņam palīdzēt to iemācīties, tikai pasakot, ka pēc tam viņam šī telpa pašam jāsakārto. Utan vi måste se till att den här situationen snabbast möjligt blir bra. Bet mūsu uzdevums ir parūpēties, lai šī situācija pēc iespējas ātrāk tiek atrisināta. Och sen måste vi utvärdera varför det blev fel, och sen måste vi förändra så det inte händer igen. Pēc tam mums ir jāizvērtē, kas tajā notika nepareizi, un pēc tam kopīgi jāizdomā, ko mēs varam tālāk darīt savādāk. Och därför städar vi, för vi är mycket bättre på att städa än Kalle är. Un tāpēc mēs šo telpu uzkopjam un sakārtojam, jo mēs to varam izdarīt daudz labāk nekā Kārlis. Så det vi ska göra nu hela eftermiddagen här, det är först titta på verktygen i hanterarlådan, så vi verkligen lär oss hantera, så inte vi blandar ihop verktygen. Un tāpēc tagad atlikušo pēcpusdienas daļu mēs veltīsim šo darbrīku iepazīšanai. Vispirms, kādi ir tie darbrīki, kas atrodas pirmajā instrumentu kastē, tātad, kas palīdz tikt galā ar situācijām. Un mēģināsim saprast arī, lai šos instrumentus nesajaukt kopā ar citiem instrumentu tipiem. Sen ska vi titta på hur vi utvärderar och hur vi förändrar. Pēc tam iepazīsimies ar darbrīkiem izvērtēšanas kastē un visbeidzot pārmaiņu kastē. För att förstå det här med hantering, då måste vi lära oss ett litet begrepp. Pirms mēs ķeramies pie šiem darbrīkiem, mums jāiepazīst daži jēdzieni. Och det begreppet är affektsmitta. Viens no tiem ir emociju lipīgums. Affektsmitta betyder att jag känner av dina känslor och du känner av mina känslor. Tas nozīmē, ka es jūtu jūsu emocijas, jūs jūtat manas emocijas. Vi gör det rent neurologiskt med hjälp av något som heter spegelcellsprocesser. Un tas notiek neiroloģiska procesa rezultātā ar tā smadzenēs esošo spoguļu neironu palīdzību. Och det är samma, alltså det är muskelspänning. Alltså det är samma sak som när du sitter mitt emot någon som gäspar. Un tas ir tāds pats process, kā mēs sajūtam ar muskuļu sasprindzinājumu. Piemēram, jūs sēžat, jums pretī sēdošais nožāvājas, jūs arī darat to pašu. Det är jättesvårt att låta bli att gäspa tillbaka. Ir ļoti grūti nežāvāties pretī, vai ne? Så vi ska leka lite med det här begreppet genom att titta på lite bilder. Un mēs mazliet parotaļāsimies ar šo jēdzienu, apskatot dažus attēlus. Det här är en liten flicka. Šeit ir viena meitene, Det är en väldigt gammal bild. ļoti veca fotografija, 150 år gammal. 150 gadu sena. Men visst ser hon trevlig ut, eller hur? Bet šī meitene izstāsta ļoti jauka, vai ne? Vi blir på lite sådär, ja, gott humör. Jā, viņa droši vien ir labā garstāvoklī, Sen har hon en väninna. bet viņai ir draudzene. Hon gjorde något annat med er. Bet viņa izstāsta pilnīgi savādāk. Det hände något känslomässigt. Bet es redzu, ka jums kaut kas emocionāli notika. Och ni började skratta. Jūs sākat smieties. Konstigt. Jocīgi. Fast nu ska vi göra om det här experimentet. Försök låta bli att skratta. Försök känna i magen istället. Bet pamēģināsim šo eksperimentu atkārtot, un tagad pacentieties nesmieties, bet mēģiniet sajust, kas notiek, ko jūs jūtat vēderā. Så vi tittar först på snälla flickan. Vispirms paskatāmies uz šo te jauko mīlīgo meiteni, Och sen tittar vi på väninnan. un tagad uz draudzeni. Och då kände ni något i magen, eller hur? Un tad jūs kaut ko jūtat vēderā, ja?
fysiologisk proces, fizioloģisks process, som handler om, at hun har en anden känsla. Den påvirker mig. kas saistīts ar to, ka no viņas nāk citas emocijas, kas ietekmē arī mani. Og det her, det er dårlige billeder, som er 150 år gamle. Un šeit mēs skatāmies tikai uz sliktas kvalitātes fotogrāfijām, kuras jau ir 150 gadu vecas. Det er mycket kraftigere, når det er virkelige mennesker. Un efekts ir daudz spēcīgāks, ja mēs esam kontaktā ar īstiem cilvēkiem. Så det skal vi også leke lidt med så småningom i eftermiddag. Un par šo tēmu mēs arī vēl mazliet pēcpusdienā parotaļāsimies. Alla barn er født med den her grundlæggende formåga. Visi bērni piedzimst ar šo pamatu spēju, Og sen udvikler vi den formågan til at börja forstå hverandre. pēc tam mēs šīs spējas pamazām attīstām, lai viens otru labāk saprastu. Fast vissa barn udvikler indtil den er lika bra som alle andre. Taču ne visi bērni šīs spējas attīsta tikpat labi kā pārējie. Og det, de mindst udvikler, det er formågan at rede i, hvem som har känslan fra början. Un viņiem ir īpašas grūtības saprast, kuram šīs emocijas pieder no paša sākuma. Eksempel. Piemēram, 10 måneders babys, 10 måneders mums babys. priekšā ir 10 mēnešu veci bērni. Den første bliver ledsen, Pirmais sabēdājas, og den andre tænker, der er nogen, som er ledsen, og det er New York. un otrs bērns jūt, ka šeit kāds ir sabēdājies, tas laikam esmu es. For de ved det ikke. Mēs zinām, ka tā tas notiek. Ved 1,5 års alder tænker de, der er nogen, som er ledsen, og nu bliver jeg det også. Tātad šis bērns jūt, ka šeit kāds ir bēdīgs, un arī viņš kļūst bēdīgs. Og ved 4 års alder tænker de, der er nogen, som er ledsen. Der ser man. Bet 4 gadu vecumā bērns jau saka, jūt, šeit kāds ir bēdīgs. Jā, redzu, ka tā tas ir, Om man er helt vanlig. ja šis ir parasts bērns. Men om man inte er helt vanlig, der kanske aldrig man lærer sig, at det er nogen anden, som har känslan. Bet, ja tas nav parasts bērns, tad iespējams viņš nekad neiemācīsies saprast, ka tā ir cita cilvēka emocija, šīs bēdas. Så man tager over känslerne i omgivningen hele tiden. Un viņš visu laiku turpinās šīs emocijas ielaist sevī. Man kan även förlora den här känslan, eller förmågan, att den här förmågan kan man förlora. Un šo spēju cilvēks var arī dzīves laikā pazaudēt. Det gör man, når man får demens, psykos eller förvärvad hjärnskada. Un tas notiek demences, psihozes vai iegūtas smadzeņu traumas dēļ. Så i det begreppet, der har vi et väldigt kraftigt værktøj. Tā kā šajā jēdzienā slēpjas ļoti spēcīgs darbrīgs. Og det er endnu mere kraftigt hos mennesker med særskilte behov, end det er hos vanlige mennesker. Un šis darbrīgs ir vēl jo spēcīgāks darbā ar cilvēkiem, kuriem ir īpašas vajadzības. Og det er det vigtigste hanteringsværktøjet. Un tas ir vissvarīgākais instruments pirmajā darbrīgu kastē. Og vi anvender det lige til olika deler af den her konfliktsituationen. Konflikta situācija sastāv no vairākiem posmiem, un šo instrumentu mēs atšķirīgi izmantojam dažādos konflikta posmos. I början her handler det om at afværge situationen, i midten handler det om at håndtere det fulde af kaos, og i det tredje niveau her handler det om at lugna ned situationen igen. Sākuma fāzē šo instrumentu izmantojam, lai mēģinātu novērst konfliktu. Haosa brīdī mēs to izmantojam, lai mēģinātu nomierināt izcēlušanas haosu. Un pēc tam situācijas atrisināšanās laikā mēs mēģinam šo instrumentu izmantot, lai maksimāli ātri nomierinātos. Og metoden heter lågaffektiv bemødelse og har som syfte at dæmpe känsleuttrycken. Un metodas nosaukums ir mieru saglabājošā izturēšanās. Un tās mērķis ir nomierināt, noklusināt emociju izpausmes. Fast vi måste ha lite mere konkreta værktøj end så. Bet mums pavisam noteikti vajadzīgi konkrētāki darbarīki. Og det første lille værktøj, det er nogle ting, vi skal låta bli at gøre. Andre, det handler om noget, vi skal gøre. Men det første er noget, vi skal låta bli at gøre. Un pirmie darbarīki ir tie, no kuru lietošanas mums jāatturās. Undvik dominerende øjenkontakt. Vispirms izvairīties no dominējoša acu kontakta. Øjenkontakt er et vældig kraftfuldt værktøj. Acu kontakt ir ļoti spēcīgs instruments. Og vi skal leke lidt med det. Un mēs tagad mazliet paspēlēsimies. Så eksperiment. 2 og 2, direkte øjenkontakt, 10 sekunder. Nīcita Renāte Rekna. Tā kā tagad sadalieties pa pāriem ar savu blakus, sagriežieties pret savu blakus sēdētāju
Un mēs skatāmies tieši acīs otram cilvēkam 10 sekundes skaļi skaitīšu. Sākam. Skatāmies tieši acīs otram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tack så mycket. Paldies! Det här det var en neutral situation. Det här det var en neutral situation. Un šī jau nebija nekāda grūta situācija. Och ändå var det inte så enkelt. Un tomēr uzdevums nebija jums vienkārši. Det är ganska bra de första 2,5 sekunder. Pirmās 2,5 sekundes gāja diezgan labi. Sen fick en av er en lite känslomässig upplevelse typ. Un pēc tam ļoti daudz no jums sāka izjust kaut kādas emocijas. Och sen fick den andra också. Un otrs arī to sāka just. Och sen började affekten öka. Un pēc tam afekts tikai pieauga. Och sen började de flesta av er hantera. Un pēc tam lielākā daļa no jums jau sāka risināt šo situāciju. Det började le lite. Sākāt smaidīt. Och en del av er det räckte inte det. Un daļai no jums ar to nepietika. Så ni var tvungna att börja prata om det också. Jums vajadzēja arī sākt par to runāt. Ja, det är inte så lätt, va? Nej, det gör man Jā, inte tas så nav ofta. viegli, ne, to jau mēs tik bieži nedaram. Och sen när Renate sa 10, då kunde ni titta bort. Un tad, kad Renāta bija noskaidījis līdz 10, jūs varējāt novērst skatienu. Men en del var tvungna att prata lite vidare för att få lugn, eller hur? Daļa bija spiesta turpināt runāt, lai varētu nomierināties, vai ne? Och det här det var svårast för er som fick titta en främling i ögonen. Un iedomājieties, šeit jūs sajūtāt, kā tas būtu, ja jūs vēl skatītos acīs svešam cilvēkam. En del av er fick titta den ni är gift med i ögonen, det var inte så svårt. Bet, ja jūs skatītos acīs tam savam laulātajam draugam, tas nebūtu tik grūti. För det har ni gjort så ofta. Jo to jau jūs esat darījuši tik bieži. Det var Daniel Stern, stora psykologen, han sa 20 sekunders ögonkontakt slutar antingen i våld eller sex. Jo ir viens pazīstams psihologs, kurš ir teicis, 20 sekundžu ilga skatīšanās viens otram acīs beidzās vienmēr vai nu ar kaušanos vai ar seksu. Det var därför vi höll oss till 10 sekunder. Tāpēc es jums devu tikai 10 sekundes laika. Ja, för säkerhets skull. Ja. Men vad hade hänt om den ena var arg och den andra inte visste vem som var arg? Bet kas notiktu, ja viens no jums būtu dusmīgs un otrs nezinātu, kurš īsti ir dusmīgs? Då hade vi fått en ökning i ilskan hos den personen. Tātad arī otram cilvēkam strauji pieaugtu dusmu emocijas. Så det att kräva ögonkontakt, det är kanske den bästa möjligheten att få stryk om du pratar med personer med särskilda behov. Tā kā, ja mēs runājam ar cilvēku ar īpašām vajadzībām un mēs pieprasām viņu skatīties sev acīs, mēs paši izaicinām agresīvu uzvedību. Så det gör vi inte. Tāpēc to nedaram. Sen är det viktigt det med hur vi pratar. Ir svarīgi arī, kā mēs runājam ar otru. Idag är det så här att ni brukar inte sitta ner hela lördagar och lyssna på föreläsningar, eller hur? Parasti jau jūs sestdienā droši vien visu dienu nemēdzat sēdēt un klausīties lekciju. Så det finns ju en risk att ni kanske skulle få lite svårt att hålla er vakna. Tā kā ir zināms risks, ka jums varbūt gribētos šeit iemigt. Och sen är det ju så att jag har fått i uppdrag att se till att skruva lite på det som händer i huvudet på er idag. Bet es esmu saņēmis uzdevumu mazliet iekustināt jūsu domāšanu. Och då är det bäst att ni är vakna. Un, lai tas notiktu, jums būtu vēlams būt nomodā. Men lär sig ingenting när man sover. Jo guļot mēs neko nevaram jaunu iemācīties. Så jag har ansvar för att hålla dig vaken. Tā kā mans uzdevums ir noturēt jūs nomodā. Och till det så använder jag spegelselsprocesser. Un, lai to panāktu, es izmantoju spoguļošanās procesus. Och det gör Renate också. Un Renāta arī to dara. Vi har ett gemensamt ansvar här. Mums ir kopīga atbildība šeit. Och det vi gör det är att vi använder vissa muskler som ligger runt stryphuvudet. Un mēs izmantojam zināmus muskuļus, kas mums ir šeit ap rīkli. Vi hade också kunnat låta bli med det. Mēs varētu arī to nedarīt. Hade vi pratat så här utan att använda de musklerna hela dagen, då hade det varit svårt för er att hålla er vakna. Ja mēs šādi būtu runājuši visu dienu, tad jums būtu bijis diezgan grūti palikt nomodā visas šīs garās stundas.
Men vill jag att folk ska vara lugna, det är ett väldigt bra sätt att prata på. Bet, ja mēs gribam, lai cilvēki būtu mierīgi, tad tā ir ļoti laba runāšanas maniera. Men vill jag att folk ska vara effektiva och vakna, då är det bättre att använda musklerna. Bet, ja mēs gribam, lai cilvēki zālē būtu nomodāti, tad labāk tomēr izmantot vēl citus muskuļus. Visst är det kraft i rösten? Balsī taču ir liels spēks. Men sen betyder det ju att när vi pratar med en person som vi vill ska lugna och säga, där får vi gå ner och prata på detta viset. Bet tad, kad mēs runājam ar cilvēku, kuru mēs gribam nomierināt, tad tiešām ir ļoti labi pāriet un runāt ar viņu šādā balsī. Och sen hade jag personal som sa till mig, men jag pratade lugnt, men han slog mig ändå. Es atceros, kāds darbinieks man teica, jā, es jau ar viņu runāju mierīgi, bet viņš man vienalga iesit. Då sa jag, men vad sa du? Bet ko tu viņam teici? Då sa han, jo jag sa så här, ta på dig skorna. Jā, es viņam teicu, uzvelc kurpes. För man kan prata lugnt, men med spända muskler här, då blir det inte riktigt så lugnt i alla fall. Jo jūs runāsiet mierīgi, bet ar sakostiem žokļiem vienalga nebūs pārāk mierīgi sajūta. Så vi öppnar munnen och Kā mute pratar ir lugnt. jāatver. Sen är det bra att avleda. Un vēl ir labi Nej, det var inte det som stod där, eller hur? Jo, avleda på andra tankar. vi ändrar ju det. Där kommer det. Ja. Där kommer det. Sen är det bra att avleda. Un labi ir arī novirzīt uz citām domām. Avledning handlar om att få folk att tänka på någonting annat. Tad novirzīšana, emociju novirzīšana nozīmē novirzīt uz kādām citām domām. Och det här gör ni varje dag. Un to jau jūs darat katru dienu. När barnen börjar bli stressade, där säger vi du förresten. Kad bērns sāk satraukties, mēs viņam sakam, starp citu. Och en del av er har med leksaker i fickan så att när barnen börjar bli stressade så varsågod. Un daļai no jums varbūt ir kabatā visu laiku kāda rotaļlieta, un kad bērns sāk satraukties, jūs pēkšņi to rotaļlietu izvelkat un sakat, skaties, kas te. Och det är en bra metod. Un tā ir laba metode. Vi har till och med forskning på det. Mums pat ir zinātniski pētījumi par to. I USA i 1967 där var det 2 forskare som var ute att ta reda på om det funkar att säga sluta. Amerikas Savienotajās valstīs 67. gadā bija 2 pētnieki, kas pat ir pētījuši, kas notiek ar bērniem, kad mēs viņiem sakam beidz. Och därför sa de sluta varannan gång. Un viņi skaitīja, kas notiek ar bērnu, kad mēs viņam katru otro reizi izlaik sakam beidz, beidz. Och varannan gång gjorde de så här. Un katru otro reizi viņi darīja. Kukliku. Vienu reizi tādu viņi saka beidz, un nākamajā reizē šādi. Vad tror ni funkade bäst? Kā jūs domājat, kurš no variantiem darbojās labāk? Den andra. Kukliku funkade 6 gånger så bra som att säga sluta. Kikeriku, šī skaņa iedarbojās 6 reizes efektīvāk. Vi kallar det avledning genom absurt beteende. Un to mēs saucam par emociju novirzīšanu ar absurdas uzvedības palīdzību. Men det funkar lika bra med tuggummi. Bet tikpat labi darbojās arī košļājumā gumija. Bara vi får personer att tänka på något annat. Galvenais, ka mēs panākam, ka cilvēks savas domas novirz uz kaut ko citu. Men sen träffar jag ibland folk som säger, men då lär han sig ju ingenting. Bet tad es satieku darbiniekus, kuri man saka, jā, bet tad tas bērns neko neiemācās. Nej, det gör han inte. Nē, viņš neiemācās. Vi håller på att hantera. Bet mēs esam situācijas risināšanas brīdī. Han ska inte lära sig något hela tiden. Nav jau tā, ka viņam visu laiku kaut kas jāiemācās. Om han ska lära sig något så ska det gärna vara genomtänkt och uträknat hur vi ska göra. Det kallar vi pedagogik. Ja viņam kaut kas ir jāiemācās, tad tas ir jādara atsevišķā, strukturētā situācijā un pārdomātā veidā. To mēs saucam par pedagoģiju. Men när barnen blir stressade i bussen då är det jättebra med lite tuggummi. Bet tajā brīdī, kad bērns brauc autobusā un nonāk stressā, tad ir ļoti labi izmantot košļājumu gumiju. För då klarar vi av det. Jo tad mēs tiekam galā ar šo situāciju. Och sen efteråt tittar vi på, kanske det är för mycket med buss, kanske vi ska hitta ett annat sätt att transportera oss. Vi utvärderar, vi förändrar. Un tikai pēc tam mēs mēģinam izvērtēt situāciju. Varbūt, ka braukšana autobusā rada pārāk lielu stresu. Varbūt mēs varam to atrisināt savādāk. Un pēc tam mēs veicam pārmaiņas. Och sen måste vi hantera det personliga utrymmet. Un, protams, mums ir jādod otram arī vajadzīgā fiziskā telpa. Det betyder till exempel att om jag säger kom hit. Piemēram, ja es viņam saku, nāc pie manis.
och barnet tänker det är nog bäst jag går nu, un bērns jūt, ka oj, labāk tomēr iet projām, då ska inte jag gå efter. tad man nevajag skriet viņam pakaļ. Det är bättre jag backar 2 steg. Labāk ir 2 soļus atkāpties, För då stannar han upp. jo tad bērns apstāsies. Men om jag går efter, då springer han fort. Bet ja es viņam eju pakaļ, viņš skries vēl ātrāk. Skapar utrymme. Atkāpties. Samma med kravsituationen. Tieši tas pats attiec uz prasību izvirzīšanu. Vi ska be honom ta på sig skorna till exempel. Piemēram, mēs gribam, lai viņš uzvelk kurpes. Och så går vi fram och säger, nu ska du ta på dig skorna. Mēs pieejam pie bērna klāt un sakam, tagad tev jāuzvelk kurpes. Tänk på om du skulle ligga i en säng själv. Iedomājieties, ja jūs guļat gultā, Och sen kommer någon och ska väcka dig. un no rīta pie jums pienāk kāds, kuram jūs jāmodina. God morgon, dags att gå upp. Labrīt, labrīt, laiks celties. Jag står kvar här tills du går upp ur sängen. Es šeit stāvēšu, kamēr tu piecelsies. Nej, det blir inte bra, va? Nē, tas nav pārāk efektīvi. Han ska backa. Tam cilvēkam ir jāatkāpjas. Så vi backar i alla kravsituationer. Tā kā visās situācijās, kurās mēs izvirzam prasības, mēs atkāpjamies pāris soļu. Ta på dig skorna. Uzvelc kurpes un atkāpjos. Och sen ska vi akta oss för hur vi placerar oss. Un mums jāuzmanās arī no tā, kā mēs, kādu stāvokli mēs ieņemam. Så här står man i vissa situationer. Noteiktās situācijās mēs ieņemam šādu pozīciju. Har ni någonsin sett en man göra så här till exempel? Vai jūs kādreiz esat redzējuši, ka vīrietis izturas šādi? Ja. Det är när man vill slåss, eller hur? Kad vīrieši grib kauties? Ja. Eller så här. Vai šādi? Det är när man vill något annat. Kad viņš grib kaut ko citu. Så vi står så här när vi vill pussas eller slåss. Šādā pozīcijā mēs nostājamies tad, kad mēs gribam vai nu kauties, vai bučoties. Men vi står så här om vi vill prata. Bet, ja gribam runāt ar otru, tad stāvam šādā pozīcijā. För då är det lättare att behålla kontrollen över sig själv. Jo tad abām pusēm daudz vieglāk saglabāt paškontroli. Därför sitter psykologen så med sin klient. Un tāpēc psihologs ar savu klientu arī šādi sēž. Och därför ställer vi kraven på detta viset. Det är det bästa sättet. Un arī izvirzot prasības, vislabāk ir ieņemt šādu pozīciju. Det vet ni. Un to mēs arī jau zinām. När har vi bästa samtalet med tonåringen? Kad mums ir visveiksmīgākās sarunas ar pusaudzi? I bilen. Mašīnā, Vid diskbänken. pie izlietnes virtuvē, På promenaden. pastaigājoties. Ställen där vi går bredvid varandra istället för mitt emot varandra. Tas ir vietās, kur mēs sēžam vai stāvam viens otram blakus, nevis tieši viens otram pretī. Och sen måste vi sätta oss när någon blir orolig. Un, ja kādu pārņem satraukums, tad vislabāk ir piesēst. Idag har vi gjort så att jag har stått och ni har suttit. Šodien es esmu stājis jūs priekšā, jūs visu dienu sēžat. Vi hade också kunnat göra så att ni hade stått och jag hade suttit. Mēs būtu varējuši darīt arī otrādi, ka jūs visu dienu stāvētu un es sēdētu. Det hade inte blivit bra. Bet varbūt tas nebūtu tik labs variants. Men vi hade också allihopa kunnat sitta. Bet mēs būtu arī visu dienu varējuši sēdēt. Jag är ganska bra på att sitta. Es protu diezgan labi sēdēt. Jag hade skulle kunna föreläsa på detta viset. Es jums varētu visu dienu šādi lasīt priekšā savu priekšlasījumu. Fast ni hade fått problem med vakenheten. Bet jums droši vien būtu bijis grūtāk palikt nomodā. För plötsligt är det lite lugnare i lokalen, eller hur? Jo atmosfēra ir tāda daudz mierīgāka, vai ne? Men sen ibland ser jag personal eller föräldrar som sitter så här lugnt och sansat. Bet reizēm es redzu, ka darbinieki vai vecāki arī tā piesēduši. Och sen ser de, oj då, nu blir Kalle stressad borta i Un mēs hörnan. ieraudzām, ka oj, tur otrā istabas pusē Kārlis ir satraucies. Bäst jag reser på mig. Labāk man iet vēl apskatīties, kas tur notiek. Fast då blir det inte lugnt. Bet viņu jau tas nenomierina. Då ökar vi ju stressen. Mēs stresu tikai pavērojam. Så vi sätter oss för att lugna situationen. Tāpēc situācijas nomierināšanai mēs apsēžamies. Och det är samma sak med den fysiska markeringen. Un tieši tas pats attiecas arī uz mūsu ķermeņa izmantošanu. Jag tränar personal som jobbar i rättspsykiatri och tunga fängelser och så. Och där jobbar vi med att träna dem i att luta sig mot väggen. Es esmu strādājis ar cilvēkiem, kas strādā cietumos, kur ir cietumnieki ar psihiskām slimībām, un mēs šos darbiniekus trenējam stāvēt šādā pozīcijā, atstutējoties pret sienu.
For når man står og lytter mod væggen, der får man aldrig stryk. Jo cilvēks, kurš stāv atbalstījies pret sienu, viņam neviens nesitīs. Det bliver liksom lugnt. Jo ap viņu valda miers. Fast när personalen är rädda, då brukar de resa sig istället och göra så här. Bet tiklīdz darbinieks jūt bailes, tā viņi uzreiz mēdz atrauties no sienas un ieņemt šādu pozīciju. Och då Un, protams, ka tādas sitienas jau nav ilgi jāgaida. så lyser mot väggen, det är bra. Piemēram, tāpēc ļoti labi ir vienkārši atbalstīties pret sienu. Det här det vet ni ju om. To jau jūs zināt. Är det någon av er som någonsin har gått igenom en start 2:30 en lördagkväll? Vai kāds no jums sestdienas naktī tā 2:30 ir gājis pa tumšu pilsētu? Der kommer 3 personer gående emot dig som är lite för långa, lite för breda och lite för kortklippta med någon enstaka tatuering för mycket. Un jūs redzat, ka jums pretī nāk 3 vīri, un viņi ir tādi mazliet pa lieliem, mazliet pa platiem, un jūs redzat, ka mazliet tādi pa daudz te noskūto matu, un vēl redzams kāds tetovējums. De finns i Lettland också. Tāda Latvijā arī droši vien ir, vai ne? Brukar ni göra så här då? Vai tad jūs mēdzat iet viņiem garām šādi? Ja? Nej. Ni brukar göra så här. Jūs droši vien darat tā. Varför? Kāpēc? För att han ska behålla kontrollen över sig själv. Tāpēc, lai viņi saglabātu paškontroli. Så vi slappnar av, Mēs atslābinamies, vänder sidan till, pagriežamies ar viņiem ar sānu, tittar bort, skatāmies projām skapar avstånd. un radām attālumu. Precis vad jag stått och sagt. Tieši tas, par ko mēs visu laiku runājām. Och det funkar bra. Un tas darbojās. Annan situation. Cita situācija. Det är mest ni män som vet detta. Kvinnor, ni vet inte detta, men nu kan ni lära er då. Tas galvenokārt attiec uz vīriešiem, kurš šo situāciju atpazīs. Sievietes varbūt to nezina, bet tagad jūs arī to varat uzzināt. För vi män har ibland särskilda problem på detta fältet. Jo mums vīriešiem reizēm šajā jomā ir īpašas problēmas. Och det är till exempel om man kommer gående på en gata en vanlig torsdagkväll 10:00 och så går det en ensam kvinna 20 meter framför en. Piemēram, ir parasts ceturtdienas vakars, vakarā pa 10 jūs ejat pa ielu un apmēram 20 metru priekšā jums pa ielu iet skaista sieviete. Och de flesta män går lite snabbare än kvinnor. Un vairums vīrieši iet mazliet ātrāk nekā sievietes. Så efter ett tag där kommer man lite närmare. Tā kā pēc maz brītiņa jūs jau esat pietuvojušies sievietei. Och då kan hon bli lite stressad. Un jūs jūtat, ka viņa mazliet satraucas. Och det ser man, hon blir lite så här. Un jūs redzat to no viņas ķermeņa kustībām. Och då tänker vi, nej, men då är det nog bäst att jag sänker farten lite så inte jag går ikapp henne mer. Un tad mēs domājam, jā, nu droši vien, ka labāk, ja es mazliet palēninu savus soļus, lai viņa nebūtu tā jāsatraucās. Så då håller vi 10 meter. Un tad šie 10 metri tā kā paliek mūsu starpā. Är det bra? Vai tas ir labi? Nej. Nej, det du måste göra, det är att du faktiskt måste gå bort på andra sidan gatan. Jo īstenībā tas, kas jums būtu jādara, būtu vienkārši jāpāriet otrā ielas pusē. Och sen går du, och sen låter du bli att titta på henne. Du får inte titta. Un neskatoties uz viņu. Inte så här i alla fall. Nevis šādi, Fast inte heller så här. bet arī ne šādi. Så det bästa att du låtsas prata i mobiltelefon. Bet vislabākais ir izlikties, ka jūs runājat telefonā. Ja. Och sen går du lite snabbt förbi henne och sen kan du gå över på andra sidan igen. Tā kā jūs tādā veidā pāriet pāri ielai, paiet viņai garām un pēc tam varat atnākt atpakaļ uz to pašu ielas pusi. Så hon behåller kontrollen över sig själv. Lai viņa varētu saglabāt paškontroli. Det är bäst så. Tas ir vislabākais risinājums. Så vad är det vi gör när Kalle blir stressad borta i hörnan? Tātad, ko mēs darām tad, kad Kārlis istabas stūrī ir satraukts? Vi låtsas vara på väg hem från stan i mörk lördagkväll. Mēs izliekamies, it kā mēs būtu ceļā uz mājām sestdienas naktī. Så Kalle blir lugn Lai Kārlis var nomierināties. och jag blir lugn. Un arī es esmu mierīgs. Så länge det är förebyggande. Kamēr tas ir, tā teikt, preventīvs pasākums. Nu ska vi, om 5 minuter så ska vi ha paus. Pēc 5 minūtēm būs pārtraukums. Innan dess där ska vi titta lite på vad gör vi då när vi kommer in i den våldsamma situationen. Bet līdz tam mēs jau sāksim pievērsties brīdim, kad hauss ir sācies. Vi måste ju ha metod för den också.
Bet, protams, ka mums ir vajadzīgas metodas arī šai fāzē. Så det skal vi titta på. Tā kā par to mēs runāsim. Men innan vi riktigt gör det, där ska vi titta lite på någonting annat. För vi ska titta på, vad har vi gjort traditionellt i den situationen. Bet vispirms padomāsim, ko mēs tradicionāli šajā situācijā būtu darījuši. Och det vi har gjort traditionellt, det är att ta tag och brotta ner barn och sätta oss på dem tills de blir lugna. Tradicionālā uzvedība ir, ka mēs saķeram šo bērnu ciešā tvērienā, nogāžam uz grīdus un turam, kamēr viņš nomierinās. Och det blir inte bra. Un tas nav labs risinājums. För det är fullkomligt livsfarligt. Un tas ir dzīvībai bīstams risinājums. Jag ska visa er en vetenskaplig artikel som ska berätta varför det är så livsfarligt. Un ir arī zinātniski pētījumi, kas apstiprina, ka šāda uzvedība ir dzīvībai bīstama. Nonno et al. 2006. Šeit ir pētījums no vētnieks Nunno no 2006. gada. Det de gjorde, det var att titta på 45 barn som hade dött i fasthållning i USA mellan 93 och 2003. Tātad Nunno kopā ar vēl citiem kolēģiem ir pētījuši, aplūkojuši 45 bērnu un pieaugušo nāves gadījumus, kas ir notikuši Amerikas Savienotajās valstīs no 93. līdz 2003. gadam, tātad 10 gadu laikā. Det var inte alla barn som hade dött, det var bara de som hade gått till domstol. Un šeit nav runa par visiem nāves gadījumiem, bet tikai par tiem nāves gadījumiem, kas ir nonākuši līdz tiesai. Och då ska man veta att de allra flesta går ju aldrig till domstol. Tātad tie ir nāves gadījumi, kurus ir izraisījuši fiziska spēka pielietošana, un nebūtu ne visi šādi nāves gadījumi nonāk līdz tiesai. I Skandinavien har vi haft senaste 2 åren 4 dödsfall i fasthållningar och en flicka på 14 med en bruten rygg och en kille på 10 med en bruten axel. Pēdējo 2 gadu laikā Skandināvijā mums ir bijuši 4 nāves gadījumi, kas saistās ar fiziska spēka pielietošanu, plus 2 ļoti smagi traumēti bērni. Viena 14-gadīga meitene, kurai tika pārlausts mugurkauls, un viens 10-gadīgs zēns, kuram arī bija ļoti smaga trauma. Och ingen gick till domstol. Un neviens no šiem gadījumiem nenonāca tiesā. Så de här 45 alltså representerar mycket, mycket fler som har dött. Tā kā, ja mēs šeit pētnieki runā par 45 gadījumiem, tad faktiski miruši var fiziska spēka pielietošanas dēļ daudz vairāk cilvēku. Och sen har vi resultaten. Un šeit ir rezultāti. Fler killar än tjejer dog. Starp mirušajiem ir vairāk zēnu nekā meiteņu. Och det är för att killar ger sig inte. De kämpar emot lite längre. Un tas ir tāpēc, ka zēni tik ātri nepadodas, viņi turpina pretoties un cīnīties. Men sen kommer vi till det riktigt konstiga här. 38 dog i en fysisk fasthållning, men tog dem och satte sig på dem. Bet šeit mēs nonākam vēl pie kāda interesanta fakta. Tā 38 nomira tieši tajā brīdī, kad viņus fiziski turēja. Tātad viņi bija piespiesti pie zemes un ar spēku turēti. 7 dog genom att bli bältade. 7 mira no tā, ka viņi bija sasiet ar siksnām. Så det är också farligt. Tas arī ir bīstami. Båda är farliga. Abi varianti ir bīstami. Och sen kommer vi till det ännu värre, tycker jag. Un pēc tam mēs nonākam vēl pie vienas interesantas lietas. 28 dog för att de fasthölls på magen. 28 no mirušajiem bija piespiesti pie zemes ar vēderu pret grīdu. Men det betyder alltså att 10 av de fasthållningarna inte blev låg på magen. Bet tātad atlikušie 10 bija kādā citā pozīcijā, nevis ar vēderu pret grīdu. Så det är farligast på magen, men andra också farliga. Tātad pozīcija piespiežot ar vēderu pret grīdu ir visbīstamākā, bet mēs redzam, ka arī citas pozīcijas ir bīstamas. Vi har dödsfall där barn har suttit, legat på sidan, legat på rygg, stått och legat på magen. Mēs redzam, ka šajos nāves gadījumos ir visdažādākās pozīcijas, ķermeņa pozīcijas, ir bērni, kas ir miruši sēžot, ir bērni, kas ir gulējuši uz viena vai otra sāna, vai pat stāvējuši, vai bijuši piespiesti pie grīdas. Och sen står det, 25 handlade om syrgasbrist. 25 gadījumos nāves cēlonis bija skābekļa trūkums, respektīvi nosmakšana.
Och det är farligast. Tas ir visbīstamāk. Det är den vanligaste dödsorsaken. Tas ir arī visizplatītākais nāves cēlonis. Och det är främst för att man blir så stressad så man behöver mer syrgas och sen kan man inte andas lika bra för någon håller fast i en. Jo tas izskaidrojums ar to, ka stresa situācijā mums ir nepieciešams vairāk skābekļa, bet tā kā mani stingri tur, tad es nespēju elpot. Men 20 dog av andra orsaker. Bet 20 cilvēki ir miruši citu iemeslu dēļ. Bruten nacke. Laust spranda. Och sen det näst vanligaste, att man fortsätter kämpa emot så man dör av mjölksyra i hjärtmuskeln. Un vēl ļoti tipiski tas, ka tā kā šis bērns vai cilvēks, kas pret kuru izmanto spēku, viņš tā kā turpina pretoties, un ķermenī tiek saražots ļoti daudz pienskābes. Överansträngning. Tad veidojas milzīga pārslodze. Vi har 11 kända sätt att dö på i fasthållningar enligt en rapport från Lancaster University 2011. Un ir viens cits pētījums, kas ir aprakstījis dažādus nāves veidus, kas saistīti tieši ar fiziska spēka izmantošanu, un tie ir sadalīti 14 dažādos tipos. Och sen kommer vi till det värsta. 23 av fallen kunde vi kolla vad som hade hänt innan, och i 0 av de fallen hade det varit befogat att hålla fast barnet. Un vēl skatoties uz šiem skaitļiem, man liekas, visbiedējošākais fakts ir tas, ka 23 no 45 gadījumiem faktiski darbinieki jau iepriekš bija informēti par situāciju, un šī fiziskā spēka pielietošana īstenībā bija pilnīgi nepamatota. Och det är vanligt. Un tas ir ļoti izplatīti. Om vi säger till folk du får hålla fast när det är farligt, då håller de fast 40 gånger så många gånger som när det är farligt. Ja mēs cilvēkiem, ja mēs darbiniekam sakam, jā, ja tev liekas, ka ir bīstama situācija, tu drīkst izmantot fizisku spēku, tad viņi to izmantos 40 reizes biežāk nekā īstenībā vajadzīgs. Så därför säger vi håller inte fast. Un tāpēc mēs savā darbā sakam, fizisku spēku neizmantojam, neturam. När vi kommer tillbaks från fikat, från kaffet, då ska vi ta reda på vad vi ska göra istället. Bet ko darīt tā vietā? Par to runāsim pēc pauzes. Hur handskas vi med kaos? Tātad, kā rīkoties haosā?